Jūslab ir unikāla prakses programma, kur jaunieši tāda vasaras laikā 60% sava laika strādā departamentos un 40% no sava laika velta strādājot pie dažādiem inovāciju izaicinājumiem. Un šodien tad mēs esam šeit demo dienā, šī inovāciju sadaļas no vasaras prakses programmas noslēgumā, kur 14 komandas prezentē savus risinājumus, ko viņi sastrādājuši vasaras laikā. Un tāpat tā ir lieliska iespēja visiem komandas biedriem, kas atrodas gan Baltijā, gan šeit uz vietas Latvijā, satikt savus komandas biedrus, kurus viņi iepriekš satikuši vairāk caur ekrāniem. Man gāja lieliski. Lielisks pasākums, brīnišķīgi cilvēki, un man bija ļoti laba komanda, un man arī ļoti patika ar viņiem beidzot tikties arī klātienē, nevis tikai Teamsā. Man liekas, ka mēs diezgan labi noprezentējām, un bija forša diena. Demo dienā man šodien gāja ļoti labi. Beidzot satiku savus kolēģus no citām Baltijas valstīm, sapazināmies, noprezentējām un tad parunājāmies. Jā, kopumā viss ļoti forši. Vērtīgākā lieta, ko es esmu iemācījies YouTube laikā, pilnīgi noteikti ir kā komunicēt ar citiem. Tīri tas darbs komandā, tīri tā komunikācija. Tu saproti, ka tu neesi viens, ka ir jāciena citu viedoklis, citi cienīs tavu viedokli. Tīri kā operēt komandā ar komandas biedriem. Silver Economy Team 2 also managed to get some sympathies from the hearts of audience. So, congratulations! Gāja pārsteidzoši superīgi. Mūsu komanda uzvarēja 2 balvas. Es biju pārliecināta par mūsu izveidoto produktu un ideju, bet tomēr tik un tā ir patīkami redzēt, ka tā arī tiek novērtēta. Viena no vērtīgākajām lietām, ko es ieguvu YouTube laikā, noteikti tas, ka pirmkārt es jau tāpat uzskatīju, ka es ļoti labi protu menedžēt savu laiku, bet lieta tāda, ka es pati sevi rēķinos. Šeit ir citi cilvēki, ne tikai tie, kuriem es strādāju katru dienu man blakām tepat, bet arī starptautiski, international cilvēki no Igaunijas un Lietuvas. Un vienmēr vajag rēķināties to cilvēku laiku, un tas man palīdzēja vairāk apgūt šo laika menedžmentu. Rimī šajā programmā Jūslab jau piedalās 2. gadu pēc kārtas, un tā ir bijusi lieliska iespēja strādāt pie inovatīvām idejām kopā tieši ar jauniešu auditoriju. Mums tas ir svarīgi, jo vēlamies, lai mūsu veikalos nākotnē iepērkās arī jauniešu auditorija. Un radās pāris labas idejas, ko integrēt Rimī nākotnes veikala programmā. Piemēram, iespēju ziedot savu Mans Rimī lojalitātes naudu vai punktus, un kā arī investēt savā pensiju fondā. Noteikti ieteikt jauniešiem pieteikties šai programmai. Kā dzirdēju, tad konkurss ir bijis diezgan liels. Domāju, ka šis var būt lielisks sākuma punkts karjeras veidošanai lielos uzņēmumos vai arī pašiem savos uzņēmumos. Īpaši paldies visiem 30 un vairāk vasaras prakses dalībniekiem no Latvijas un tiem jauniešiem, kuri nav vēl izdomājuši plānus nākamajai vasarai, es aicinātu uzdot jautājumu, ko es darīšu nākamajā vasarā.